Kad tas, protams, iet ar to zīmolu vienot, nu, ar to vienot, tas nebūtu tā kā Latvijas 7, LTV 7 produkts, tas būtu vairāk kā LR 5 produkts. Šīs reformas ietekmēs radio naba, jo pagaidām man šķiet, nu, nekādas sajāgas nav. Nē, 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 absolūti nejūt, nezinu, ir tas viens projekts Kārlim Dagilim, tas jau vairāk ar internetu platformu saistīts, viņš tur ar jauniešiem ņemās, bet ar to arī nav skaidrs kā, un vai tas ietekmēs to, kas notiek šeit un tagad dēterā, nu, viss jau turpinās it kā tikā pa vecām. Jautājums ir tiešām par to, vai radio nama būs kaut kāda loma, man šķiet, ka tas varētu potenciāli būt tāds spēcīgs jauniešu kanāls, kas viņš šodien, nu, vismaz, nu, viņam jau nekādu finansējumu tur palielu nepiešķir. Vai būs kaut kāds pārmaiņas tajā, jo vai par to ir domāts? Par to ļoti aktīvi domāts, un, es domāju, tad pirmā konkrēta atbilde būs jau pēc divām nedēļām, kad mēs runāsim, nu, balstoties uz autori pētījumu datu, rezultātu bāzes lemsim par to, kā būtu jāmainās šīs satura proporcijām un kādā veidā būtu jāsniedz jauniešu bērnu un krievalodīgie. Bet es jau tagad varu pateikt, tās gan pagaidām manas personiskās domas, ka radio nabai būtu jāspēlē ļoti būtisku lomu un to visi apzinās, ka ir brīnišķīgs jau, kā saka, struktūra, ir vēsture, ir tomēr kaut kāds arī zīmols, ko atpazīst, ko ir iespēj tālāk attīstīt, un kāpēc lai taisīt kaut kādu jaunu no nulles, un jā, tā kā es domāju, ka radio nabai un tās klausītājiem vajadzētu jābūt gaišai nākotnē. Tu zini, ka vēsturiski Latvijas Radio 2 bija iecerēts kā jauniešu kanāls. Es īsti nesaprotu, kurā brīdī tas pārtepa par to, kas tas tagad ir. Un tas varbūt arī varētu būt noslēdzušais jautājums, ka LR2, nu tas tomēr to pat atzīt. Nu jā, par LR2 mēs droši vien tālāk neklausīsimies. Jā, nu šeit mēs dzirdējām Zane Čukstēnu, nu vadību. Kopā ar vēl vienu cilvēku šo lielo projektu, kuru, nu, diemžēl, es kā cilvēks, kurš divās darba grupās bez jau kādu atalgojumu piedalījos, nu, principā tā Saeimas komisija, kur atbild arī citas starpā par medijiem, Ināras Mūrnītes vadībā, nu, šo koncepciju manā skatījumā izmetam izkastē. Viņi tur teica, ka vēl kaut kas jāspriež, jāanalizē, mēs zinām, ja, ko tas nozīmē politiķu valodā, ja. Var cikot, nekas te pagaidām nenotiks. 80 000 latu tika iztērēti, ja? Nu, Kārli, tev, bet es gribētu tagad tādu īsu komentāru, ja mēs gribētu vēl tos pāris tematus arī izrunāt līdz 9. Tev šis citāts no Čukstēnas Jankundzes nešķiet, ka tā kā, nu, disonē ar to visu, ko mēs redzam, kas notiek, arī to visu, ko tu teici, ja tev šķiet, ka viss tur tā kā baigajā harmonijā aiziet? Man liekas, ka tādos lielos vilcienos jau tas, ko viņi pateica, tas jau patiesībā arī notiek. Nu, attīstīts jau tiek attīstīts Latvijas Radio 5, un arī šobrīd Latvijas Radio 5, nu, jūs jau pašlietojat Latvijas Radio 5 Radio Naba, nu, savā, es nezinu, komunikācijā, nu, Radio Nabas mapā tošiši var atrast tagad pēdējās ziņās par to, kā jūs raidījums veidosiet, un tā tālāk, un tas jau principā arī to nozīmē. Un tas, ko viņi teica par to, ka jā, kad attīstīt nabu, nu, padomājiet paši, ja tagad jūs skanat, nu, tādā diezgan pašvakā frekvencē, kas ir tur cik tur 0,5 tās jaudas, nu, es, piemēram, Magnijas kalnā vispār nevaru cirdēt, tad no 1. aprīļa tas tiek uzgriezts krietni jaudīgā, nu, ka vismaz Rīgā to dzird. Otrs, ka to dzird ne tikai Rīgā, bet arī Rēzeknē, Daugavpilī, jā, un tā tālāk, kur arī cilvēki varbūt, nu, grib klausīties, nu, tiksim, to alternatīvo piedāvājumu, tā tālāk. Bet tie ir viena ļoti būtiska lieta, ko es arī, nu, es saprotu, ka, nu, mums tam dārām nospēcās, ko es gribu teikt, ka tas Latvijas Radio, kā sabiedriskā mēdija uzdevums ir uzrunāt jauniešu auditoriju. Un tas ir ļoti, ļoti būtiski. Nu, es nezinu, vai tam kāds varētu nepiekrist. Nu, tas vienkārši šobrīd netiek pienācīgi. Darīts, ja paskatās tās auditorijas, nezinu, pētījums, tad, nu, principā Latvijas Radio ar saviem 4 kanāliem, kas viņiem šobrīd ir, nu, ļoti maz uzrunā jauniešu auditoriju. Jā, mēs paskatāmies, ja mēs pieņemam klāt 5. kanālu, tad tur parādās.
Bet jūs jau paši zinat, kādi ir tie auditorijas mērījumi arī nabai. Nu, var, protams, teikt, jā, tur nav bijis nekad finansējums vai frekvence tāda vai citādāk. Principā tas uzdevums ir uzrunāt jauniešu auditoriju. Un viena lieta ir, jā, mums ir šis te kanāls jāveido. Un jūs to redzat par arī attīstīšanu. Jāattīst tā, ka to klausās daudz cilvēku. Un otrs ļoti svarīga lieta, nu, kad šis saturs